Сначала послушайте рассказ без перевода. Рассказ будет звучать медленно. Постарайтесь понять общий смысл и уловить знакомые слова. Дальше рассказ будет повторен с переводом. В описании вы можете найти и ознакомиться с инструкциями, которые вам помогут добиться эффективных и быстрых результатов. Успехов в изучении латышского языка. Kur ir Olivers? Ir ziema. Mežā ir daudz sniega. Sniegs ir balts un mīksts. Zaķītis Olivers un vāverīte Elza grib spēlēties ārā. Elza saka, iesim ārā. Olivers saka, labi. Viņi iet ārā un būvē sniega vīru. Elza nes sniegu, Olivers arī nes sniegu. Olivers apsēžas sniegā un klusē. Viņš ir balts kā sniegs. Elza skatās, bet neredz Oliveru. Elza saka, Oliver, kur tu esi? Es tevi neredzu. Viņa meklē aiz koka, viņa meklē aiz sniega vīra. Pēkšņi Olivers lec augšā un saka, te es esmu. Elza saka, ak, es mazliet nobijos, tu esi kā sniegs. Olivers saka, es tikai spēlējos, nebaidies. Labi, spēlēsimies kopā, saka Elza. Viņi turpina būvēt sniega vīru un ir priecīgi. Kur ir Olivers? Ir ziema. Mežā ir daudz sniega. Sniegs ir balts un mīksts. Zaķītis Olivers un vāverīte Elza grib spēlēties ārā. Elza saka, iesim ārā. Olivers saka, labi. Viņi iet ārā un būvē sniega vīru. Elza nes sniegu, Olivers arī nes sniegu. Olivers apsēžas sniegā un klusē. Viņš ir balts kā sniegs. Elza skatās, bet neredz Oliveru. Elza saka, Oliver, kur tu esi? Es tevi neredzu. Viņa meklē aiz koka, viņa meklē aiz sniega vīra. Pēkšņi Olivers lec augšā un saka, te es esmu. Elza saka, ak, es mazliet nobijos, tu esi kā sniegs. Olivers saka, es tikai spēlējos, nebaidies. Labi, spēlēsimies kopā, saka Elza. Viņi turpina būvēt sniega vīru un ir priecīgi.